prieks man jūsu vidū būt. Pateicos par ielūgumu kopā svētku līksmi gūt. Esmu jūsu skaistā lustra, baznīcā, kas gaismu dod. Vienmēr spoži, klusi mirdzu, draudzē namā ienākot. Dieva vārdi grūti smagi, mācītāja mutē top. Ceļa maizē stiprinošā, kad viņš visu izskaidro. Mana mīļā rakstu vieta Jāņa evaņģēlijā. Es tā pasaules gaisma esmu, tas man saprotams uzreiz. Tādreiz skaidri katru smaidu, asaru, kas laimē mirdz, arī skumju mākto vaigu manas sveces izgaismo. Un kad atskan dziesma liega, savienota sirdis rokas ceļš nu viens un mērķis viens, divas tekas kopā lokās, šķetināts jauns pavediens. Tad es trīcu, jo man tīk, laulātie tad nākstu līt. Ļaudis ziedus nes un smaržas, satraukumā staro vaiks, citam prieks un citam ilgas. Mīļums visur izplūst maigs, manas sveces kūst no gaisa, kas visapkārt kļuvis silts. Pilēt gribētu no prieka, bet man liesma tikai vilts. Aiziet jaunie vīrs un sieva, atnāk citā reizē trīs. Pavasars vai ziema balta, jaunas sirdis riņķus mīs. Bet katru svētdienu no jauna dievkalpojums pulcē draudzi. Beigās ķesternamā gaisma baudīt tēju steidzas daudzi.